Lamaka Dauda Pils! Visi nav šādi! Hei! Visi, visi košē! Kas ir notiek tajā pusē? Visi tik ātri, ātri mainās. Ielai pārī atkal notiek, kas neredzēs. Tu neviens vairs nemā klusē. Visi kā cīņu filmu ainās. Ielai pārī nenotiek tā kā paredzēts. Cilvēki iet kājām gaisā, ielai pāri, mums ir aplams, un šī bija greita. Tur nav ķēžu, tur tās rūzē, tur nav laimes lielā maisā, ielai pāri, atkal notiek, kas nepareiz. Vēl nekad, tā nav bijis, tā nav bijis, vēl. Lietas nav uz augšu līdz vēl nekad. Nav tik nepareizi bijis vēl nekad. Kas ir notiek tajā pusē? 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 Tajā pusē, kas ir notiek, tajā pusē, kas ir notiek, tajā pusē, kas ir notiek, tajā pusē.